Draugi, esiet sveicināti Elizejā domu improvizācijās. Ir piekdienas vakars, pulkstens 7. Sveicināt visi, kas esat pieslēgušies tiešraidē, protams, sveicināt arī tie, kas skatīsies šo sarunu vēlāk ierakstā. Mans vārds ir Kaspars Simonovičs un kā allaži esmu kopā ar savu kolēģi Induli Paiču. Labvakar visiem! Nu, pēc kāda ilgāka laika atkal esam pieķērušies rubrikai par garīgajām praksēm. Nu, kā jau pamanījāt, izstaigājuši pasauli krustu šķērsu un izrunājušies par daudzām dažādām praksēm, mēs esam atgriezušies atpakaļ pie, varētu sacīt, pirmsākumiem, vismaz pie kristietības pirmsākumiem, un proti parunāsim šovakar par Bībeles lasīšanu, par svēto rakstu lasīšanu. Garīga prakse, kas kristīgajā kontekstā tiek piekopta jau nu, gadu simtiem, varētu sacīt gadu tūkstošiem, varbūt ne glūži, jo vispārējā lasīšanā, protams, Bībele nebija glūži pieejama pilnīgi visiem. Kā mēs zinām, Bībeles tulkošana ne latīņu valodā, bet cilvēku tautu valodā sākās tikai cilvēku valodā, jā. Es sapratu, jā, es domāju, tautu valodās sākās tikai lielā mērā faktiski pateicoties reformācijas laikam, un, protams, tā bija lasīt pratēju privilēģija. Līdz ar to šī garīgā prakse tika kopta vairāk klosteros, priesteru vidū, bet, nu jā, jau vairākus gadu simtus, tā tad Bībeli varam lasīt mēs katrs pats. Es pieņemu, ka varbūt liela daļa no mūsu skatītājiem praktizē, atšķirībā no daudzām citām garīgām praksēm, kuras mēs šeit esam apskatījuši, praktizēt šo garīgo praksi. Kā esat pamanījuši, arī mēs Elizejā, nu, maz drusciņi ar rīta lozungu, piemēram, vai vakara lūkšanu, kurā arī atskan dienas lozungs, mēs arī mazliet to šeit praktizējam un, protams, arī svētdienās pārdomājot kopīgi attiecīgā evaņģēlija svētdienas teksta tematus. Nezinu, kā tev, kolēģi, bet man liekas, ka tad, kad cilvēki nu, dzird par šo garīgo praksi, ka ir varbūt vērts savai garīgai izaugsmē lasīt Bībeli, svētos rakstus, man liekas, ir viena tāda fundamentāla aizķeršanās vai tāda fundamentāla problēma daudzu cilvēku galvās. Un proti, nu, kāpēc būtu jālasa Bībele, kas ir Bībele? Un tad mēs zinām tas klasiskais formulējums kristietības ietvaros, par ko šķietami nu, šaubu nav nevienam. Bībele ir Dieva vārds. Bībele ir Dieva atklāsme. Un es domāju, tajā brīdī kaut kas aizverās ļoti daudzos cilvēkos, vismaz tajos, kuri ar baznīcu varbūt nav nekādi saistīti, jo kāds Dieva vārds, kāda Dieva atklāsme. Tajā brīdī cilvēkos parādās ļoti daudz stereotipu, aizspriedumu, ko vispār šis vārdu salikums nozīmē. Un man ir aizdomas, ka patiesībā arī kristīgā vidē daudziem cilvēkiem, lai arī šis formulējums ir ērts un pierasts, nav līdz galam nu tā iekšēji saprotams. Kā, ko nozīmē Dieva vārds, ko nozīmē Dieva atklāsme? Varbūt tad, varbūt, nezinu, rakstiet jūs komentāros šeit pie šī raidījuma, kā jūs izprotat, ko jums nozīmē formulējums Dieva vārds? Kā tad, nu jā, kādā veidā ir jāsaprot šie teksti, apraksti, stāsti, notikumi, kas Bībelē ir aprakstīti? Bet, kolēģi, bet ja tev lūgtu varbūt ne tādā baznīciskā kontekstā, ne tādā teoloģiskā kontekstā, bet kādam cilvēkam pilnīgi nesaistītam ar kristietību, cilvēkam no malas, no ielas izstāstīt, kas tad ir Bībele? Mm. Ko tu teiktu šādam cilvēkam, nelietojot tos klišejiskos ierastos apzīmējumus? Vai, diemžēl, man ir bail, ka man tie klišejiski apzīmējumi tik dziļi iekšā, ka es visticamāk nevarētu no tā izvairīties. Bet nu, es atbildētu apmēram tā, ka Bībele ir judeo-kristīgās reliģijas un tradīcijas pamattekstu apkopojums.
Un tas tiešām ir jāsaprot, ka Bībele sāka veidoties stipri vēl pirms kristietības. Un sāka veidoties nevis kā viena grāmata, bet patiesībā sākotnēji pastāv kā daudzas atsevišķas dažādas grāmatas, vēlāk šādu grāmatu apkopojumi, piemēram, 5 Mozes grāmatas jau ātri vien tiek apkopotas kā viens rullis, kā viens veselums, bet tieši tāpat arī praviešu grāmatas, tās īpaši īsākās, saucamie mazie pravieši, diez vien tiek bieži vien pārrakstīti kā viens vesels. Bet kā jau, kad mēs paņemam Bībeli rokās, mēs redzam, tur ir saturrādītājs. Un saturrādītāji tā ir rakstīts. Tāda grāmata, tāda grāmata, tāda grāmata, tāda grāmata. Un pats vārds Biblijā, kā jūs arī daudz zinat, tulkojumā nozīmē rullis no pilsētas Biblos, kurā galvenokārt izgatavoja pergamentu, uz kura tad tika rakstīti šādi un līdzīgi teksti. Varētu sacīt, nu tie ir papīri, tie ir teksti, tie ir ruļi. Un jā, īstenībā tikai kristietībai, tā pa īstam nostiprinoties, paši jūdi vispirms apstiprina to autoritatīvo tekstu sarakstu, kas ir mums tagad vecā derība, jo līdz tam arī viņi diezgan tā plūstoši uz to skatījās, un viņiem bija skaidrs, ka 5 Mozes grāmatas tā ir Tora, tā ir augstākā dieva atklāsme, bet tie pravieši tiešām bija kā atsevišķi teksti. Bet, nu, reaģējot uz kristietības parādīšanos, viņi tātad sastāda šo sarakstu ļoti konkrētu, kas ir viņu teksti, lai cits starpā norobežotos no kristiešiem. Un savukārt kristiešiem rodas kādi teksti, jā, arī vēstules un evaņģēlija teksti, kuri savukārt jau ir tieši specifiski kristietības pamatteksti, kas runā par Jēzus dzīvi, par notikumiem tūdaļ pēc viņa nāves un augšām celšanās, un kas satur šo sākotnējo apustuļu korespondenci un apkārt rakstus, kas te tiek sakopot šajā teksta kopumā. Un man liekas, ka tavs pieminētais Dieva vārds, šis jēdziens, nu tas gan ir ļoti, ļoti nu, tādu uzplaukumu un plašu pielietojumu ieguvus patiesībā tikai reformācijas laikā. Līdz tam, protams, arī ideja par to, ka Dievs ir sevi atklājis un ka mums ir iespēja līdz ar to komunicēt ar viņu tādā ziņā, ka dzirdēt, ko Dievs mums saka caur šiem tekstiem, tā ideja bija pazīstama, bet tā bija reformācija, jā, kura sāka pretstatīt Bībeli visam citam. Ja līdz tam kristietība uzskatīja, ka Bībele tā ir tāda baznīcas grāmatas, tās baznīcas kontekstā tapušas grāmatas, baznīcai piederīgas grāmatas, nu tāda ļoti, ļoti iekšbaznīciska lieta tā bija, tad Luters un pārējie meklēja kaut kādu atspērienu punktu, lai mudinātu cilvēkus domāt pašus, komunicēt ar Dievu pašus, tā vietā, lai vienkārši ietu līdzi, nezinu, Romas katoļu baznīcas mācībai un uzskatiem un domāt pašiem. Un līdz ar to radās šī ideja, ka man nav jālasa cilvēku teksti, cilvēku teoloģiskie spriedumi, kaut kādi sprediķi, apkārt raksti, kas šobrīd tiek drukāti, bet man ir jāmācās lasīt tos tekstus, kuros pats Dievs uz mani vai uz mums runā. Nu, jā, pirms mēs turpinām, izskatās, ka tad, kad mēs runājam, mūsu lāgā nedzird. Vai tā varētu būt? Vai tas, ka skaņa raustās, ir tikai atsevišķiem cilvēkiem, vai tā ir mūsu problēma? Ja jūs varētu, nu labi, acīm redzot, mūsu tomēr dzird, pārējie cilvēki nereaģē, bet kolēģi, tu aprakstīji tādas tehniskas lietas. Bet, nu, tu jau prasīji, lai es nerunāju uzreiz garīgās terminos. Nē, bet nu, citiem vārdiem, nu, ko nozīmē Dieva atklāsme? Kas ir Dieva vārds? Nu, tādā, ne, nu, kādi cilvēki saka, ka skaņa tomēr raustās. Un citiem akal ir laba skaņa. Nu, tā tad ļoti dažādi, tas mēs būtu dzird, labi, skaņa laba. Nu jā, es teiktu tā, ka tas vārds, ko vismaz kā Luters to mēģināja saprast, ir tieši tas, ka no vienas puses Bībele ir kaut kādā ziņā tiešām, nu, to jau visi zināja. Nu, tā ir, protams, cilvēku sarakstītu grāmatu tekstu kopums. Labi. Tātad no vienas puses, nu, jā, cilvēku radīti teksti. Bet Luteram bija šī pieredze, ko te jau kāds arī komentāros paspēja pierakstīt no savas puses. Viņš ļoti personiskā līmenī bija piedzīvojis to, ka viņš atradās tobrīd Romas katoļu baznīcas iekšienē, bija piederīgs, kā jūs zināt, mūku ordenim. Līdz ar to, nu, varētu teikt, no kaut kāda skatu punkta darīja visu,
ko viņa baznīca gaida no vidusmēra cilvēka, kurš grib tā ļoti nopietni pie tam to savu garīgo dzīvi kopt. Un nonāca pie tādas šokējošas atziņas, ka teoloģijā ir atbildes uz visiem jautājumiem, viss ir it kā ļoti skaidrs, kopš Akvinas Toma laika viss ir uzrakstīts, nu tā, ka labāk šķiet vispār uzrakstīt nevar. Bet tajā pašā laikā, tad, kad man ir jātiek galā ar maniem eksistenciāliem un dziļi personiskajiem garīgiem jautājumiem, kaut kā tas īsti nedarbojas. Kaut kas viņam pietrūka tajā visā. Un viņš bija, nu, reformācija, kas reformācija jau viņš viņas priekšvēstnesis bija faktiski renesanses laiks, tā tad ideja par to, ka vispār ir jāatgriežās pie avotiem, jāatgriežās pie pamatiem, un viņš tajā laikā tā tad ir ļoti modernas nu, universitātes pasniedzējs, kurš cita starpā ir tieši Bībeles pētnieks, tā mēs varētu viņu šodien saukt, viņš bija tā vecās derības profesors, tā varētu teikt. Un tieši lasot psalmus un vēlāk specifiski arī Pāvila vēstules, tieši šajās vēstulēs un psalmos viņš noķēra, ja tā drīkst teikt, to, kas viņam bija pietrūcis. Viņš piedzīvoja, ka tur ir kaut kādas atbildes, kuras viņš īsti nekur citur nebija guvis. Un tad viņš vēlāk meklē, nu kā to visu izskaidrot, un viņš nonāk pie šīs pārliecības, ka šie teksti ir tiešām svēti tādā ziņā īpaši, ka viņos, kaut arī tie cilvēku radīti, vienā brīdī var teikt, nu tie ir Dieva gara iedvesmoti cilvēki, Dieva gara vadīti cilvēki, kas to ir rakstījuši, Dieva gara vadītā veidā, tā, ka beigu beigās šie stāsti par Dievu, šie cilvēku pieraksti par viņu pieredzi ar Dievu, faktiski ir kļuvuši par paša Dieva vēstuli mums, ka tajos tekstos zināmā mērā pats Dievs sevi atklāja, padara cilvēku vārdos, saprotam, cilvēku vārdos izsakām, viņš pats sevi izsaka, kaut kādā ziņā, kā tu teici, cilvēku valodā. Un Luteram bija tātad šī ideja, ka līdz ar to, lai gan, kad tu lasi tos tekstus, tie ir vienkārši apraksti, ir sevišķi, piemēram, vecajā derībā ļoti daudz apraksti, par to, kā dažādi personāži gāja, darīja, tad viņi teica to, tad notika tas. Nu, cita starpā, jā, tur Dievs kaut ko viņiem saka, bet tad viņi viens otram kaut ko saka un liekas, nu, tie ir vienkārši stāsti par to, par kas ir noticis, par notikumiem. Bet Luteram bija šī izjūta, ka kaut kādī tie it kā ir stāsti par Dievu. Patiesībā tas ir veids, kā mums saskarties ar paša Dieva klātbūtni tagadnē. Un tādā veidā es vismaz esmu sapratis un arī personiski sajūtis to, ka, ko nozīmē, ka tas ir Dieva vārds. Tātad tas ir teksts, kurā Dieva klātbūtne, nu, varbūt tā, ir īpaši jūtama un kuram ir tādas atziņas un tāds skatījums uz pasauli un cilvēku un arī pašu Dievu, kādu mēs īsti nekur citur neatrodam, vai pareizāk sakot, kur kristietība ir vairāk vai mazāk komentārs par šo atklāsmi, mēģinājums šo atziņu, šo kas tekstā ir ietverts, kaut kā piefiksēt un varbūt labāk, precīzāk, sistemātiskāk izteikt. Bet tas ir tas avots, no kā mēs smeļam. Nu jā, es saprotu, jā. Bet tu gaidi vēl ar kaut ko citu. Nē, nu, jā un nē. No vienas puses es pilnīgi tev piekrītu. Tā pašā laikā es varbūt formulētu to tā, ka no tāda cilvēciskā skatu punkta, tādā nozīmē, ka mēs ienākam šajā pasaulē, mēs uzsākam savu dzīvi, un mums rodas interese par šo pasauli. Mēs sākam domāt par realitāti, mēs sākam domāt par dzīvi, par procesiem, par sevi, par kopsakarībām, un mēs neizbēgami meklējam kaut kādas atbildes. Un ir kaut kādas atbildes un ir kaut kādi līmeņi, kurus mēs paši ieraugām un saprotam un aizdomājamies un dažkārt varam to izdarīt individuāli, dažkārt spējam, nu nezinu, kādā lūk sarunā pie kaut kādām patiesībām nonākt, bet ka Bībeles teksti ir īpatnēji ar to, ka viņos visos kopā, Un nevis katrā atsevišķi vai ne kaut kādā fragmentā vai pantā vai kā citādi, bet visā tajā apkopojumā kopā atklājas tādas patiesības,
tādas, nu, jā, eksistenciālas atbildes uz cilvēka dziļākajiem jautājumiem, kuras, kā tu pareizi saki, citur nekur mēs neatradīsim un nedabūsim. Un nevis tādā tiešā tekstā, ka, lūk, Dievs teica tā, un tagad tur viņš pasaka, un tad, nu redz, tas tā ir. Bet, kā tu saki, caur pašiem šiem tekstiem tu pastarpināti tā kā nonāc pie šiem, pie šīm atbildēm, pie šīm atziņām, vai ne? Caur to, ka tu vēro pašu to dinamiku, kā tas tur attīstās, kā tas tur notiek, vai ne? Nu, tādas, nu jā, tāda realitātes, kā man patīk sacīt ar lielo burtu, vai varētu teikt, jā, dieva, vai realitātes ar lielo burtu, atklāšanās caur šiem tekstiem, vai ne? Jā, jā, un man liekas ļoti labs tas vārds, ko tu lieto dinamika, jo mēs reizēm to aizmirstam. Tagad, kad mēs nopērkam Bībeli, kas ir vienos vākos iesietas, viss šīs daudzās grāmatas, tad mums tāda sajūta ir, ka no vāka līdz vākam tā ir tāda vienlīdz skaidra, vienlīdz precīza lūk šī atklāsme, un tagad mans vienīgais uzdevums ir šķirstīt un varbūt piemeklēt tos pantus, kas man vislabāk kaut kā uzrunā. Jā, es atļaušos parādīt lūk Bībeles atvērums vienkārši nejauši kaut kādā vietā, un mēs redzam, kā Bībele struktūrāli tiek drukāta, nu tādās kolonnās. Un tas nav nejauši, jo šis ir tāds 18. Gadsimta sākumu pēc Franču revolūcijas, kad kļuva populāras enciklopēdijas, tādas izglītojošas enciklopēdijas, ar kurām gribēja aizstāt visus tos Bībeles māņus un visas tās pasakas, kas tajā Bībelē sarakstīts, tad enciklopēdijas parasti drukā šādās kolonnās, vai ne, vai vārnīcas, vai nezinu, tur kaut kāds krimināla kodeks, bet no enciklopēdijas arī. Un baznīca gribēja pastāvēt uz to, ka nē, arī mums ir ko teikt, arī mums ir patiesība. Un baznīca sāka imitēt šādu enciklopēdisku stilu savos Bībeles izdevumos, un tas daudzos cilvēkos ir radījis tieši to sajūtu, ko tu nu pat aprakstīji, ka nu tā ir tā grāmata, tā enciklopēdija ar to vislielāko burtu, un kā jau enciklopēdijā, tev tikai ir jāatšķir vajadzīgais šķirklis, un tur viss būs pateikts. Jo enciklopēdijā nav nevienas vietas, kas būtu kļūdaina vai neskaidra, tur katrs pants uzreiz pasaka būtību. Un šī izjūta, manuprāt, šī kļūdainā izjūta ir ļoti daudzos cilvēkos joprojām šodien, ka atliek tikai paņemt Bībeli, atvērt vajadzīgo pantu, un tur man tiks iedot absolūtā patiesība. Tas, izrādās, ir tāds apgaismības laikmeta domāšanas stils. Jā, jā, un pie tam tieši apgaismības laikmeta, nevis vēlāk, jo apgaismības laikmets vēl dzīvo tādā zināmā naivitātē, ka tekstam ir kaut kāda tāda absolūta nozīme, un ka mēs tiešām varam to vienu pantu paņemt, un visos laikmetos, visos punktos un vietās un situācijās mēs sapratīsim, kas tur īstenībā ir teikts, un līdz ar to nonāksim pie kaut kādas vienas ļoti lielas skaidrības. Bet tā dinamika ir tajā, ka šie teksti, šīs grāmatas no tāda mūsdienas skatu punkta, no arī pētnieciskā skatu punkta, protams, ir drīzāk liecība tam, kā pakāpeniski veidojas šie judeo un vēlāk kristīgie priekšstati un kaut kādas galvenās atziņas. Un tieši tāpēc, jā, droši vien senais cilvēks arī attiecās par šo tekstu ar ārkārtīgi lielu pietātu, par to jau nav nekādu šaubu, bet tomēr varbūt vairāk pat izjuta, ka tas ir tāds, nu, tāds stāsts par to, ka lūk, te ir tie sākumi, te ir tie pamati. Un tālāk tad mēs to komentējam un dzīvojam savā dzīvē. Un tevis pieminētajā laikā jau pēc reformācijas ieviešās sevišķi protestantu vidū, jā, šī sajūta, ka nē, te no vāka līdz vākam katrs vārds ir absolūta autoritāte, un tiešām tu vari ar vienu Bībeles pantu apgāst visus koncilus, visus tālākos pētījumus, jo te taču stāv rakstīts, un te mēs varam melns uz balta kaut ko izlasīt. Lai gan man ir jāsaka, ka pats, piemēram, Luters pret šo lietu attiecās stipri niansētāk, un varētu teikt mūsdienīgāk. Proti, viņam bija tā pārliecība, ka Bībele ir svēta tieši tāpēc, ka viņa ir instruments, caur kuru mēs nonākam līdz Kristum.
vecā derība rāda, kāpēc Kristus bija vajadzīgs un pravieto un skaidro uz priekšu. Jaunā derība parāda, kāds tad viņš bija, kā tie vecās derības pravietojumi piepildās un kādas nianses jaunas tur parādās. Bet viņam bija, piemēram, pilnīgi skaidrs, ka, ja tu gribētu, tu varētu, nu nezinu, no vecās derības, vispār no Bībeles kopumā, piemēram, paņemt kaut kādu tēmu, ja? Nu, piemēram, ļoti daudz Bībelē ir runāts par ganiem, ganīšanu, avīm, ja? Sākot ar veco derību, kur visi tur ir tie lopkopi, bet arī psalmos tas kungs ir mans gans, vai ne, un arī jaunā derībā Jēzus saka, es esmu labais gans. Un mēs varētu teikt, aha, nu mēs tagad paņemsim, piemēram, visas tās vietas, kur tā ganīšana, tā lopkopība ir pieminēta, un mēģināsim saprast, ko Bībele māca par lopu audzēšanu. Un Lutes būtu pirmais, kas teikt, mīļie draugi, jūs tagad kaut ko esat smagi sajaukuši. Šī grāmata nerunā par citām tēmām, viņa patiesībā runā tikai par būtisko, un visas pārējās tēmas, nu, ir tā, ilustratīvas, tik, cik tu vari viņas sasaistīt ar to Kristus tēmu, tik viņas ir. Jo Luters, kā jau teicu, bija viens no pirmajiem tādiem oficiālajiem un nopietnajiem šāda veida Bībeles pētniekiem, un viņam bija pilnīgi skaidrs, ka jā, nu, viņš var diezgan labi atšķirt, ko tad Bībeles saka, ko nesaka, tieši tevis pieminētajā tajā plašākajā kontekstā un kopumā. Un kamēr viņš bija dzīvs, vienmēr varēja, nu, piemēram, ja mums luterisms ir svarīgs, piemēram, varēja jautāt, nu, ko tu saki par to, vai ne? Un Luters ļoti bieži tā arī darīja, tur atbildēja uz visādiem jautājumiem un komentēja to visu. Tad, kad Luters nomira, protams, ka sākās šķelšanās, ja, ko tad tagad, kā tagad atbildēt uz tiem jautājumiem, uz kuriem viņš, piemēram, nepaspēja atbildēt, vai par ko viņš neko nav rakstījis un teicis. Un tad vien brīdi bija tāds apjukums, un lai šo apjukumu novērstu, tad vēl pirms tevis pieminētās apgaismības nāca lūk šī ideja, ka patiesībā tas ir diezgan mehānisks process, proti Bībele vienkārši satur šīs absolūti universālās patiesības, un normāli teologu uzdevums ir viņas vienkārši sakārtot, sistematizēt tos pantus, salikt kopā tā, lai nu, mums tā kopaina veidojās. Bet pazuda tā ideja, ka Bībele ir tik vērtīga un tāpēc vērtīga, ka viņa runā par Kristu, un Luters, piemēram, bija pārliecināts, ka tāpēc Bībele ir svēta. Viņš teica, nu, ir jau vēlāk sarakstīts arī visādas citas grāmatas par Kristu, par kristietību, ja ir šie baznīcas koncilu lēmumi. Viņš saka, bet tas ir tāpat kā, piemēram, nu, nezinu, būtu viens cilvēks, kurš vēlētos izpētīt kāda otra cilvēka, kas jau ir mūžībā, nu, dzīves stāstu. Vai ne? Un ko mēs varam darīt? Nu, mums ir viena iespēja, ka mēs lasam viņa paša sacerējumus, mēs lasam viņa kaut kādu dienas grāmatu, mēs lasam viņa laikabiedru sacerējumus, to cilvēku sacerējumus, kas viņu pazina, viņu atmiņas. Un tas būtu viens līmenis. Un pavisam cits līmenis būtu, ka mēs lasītu pētījumu, kas ir veikts 500 gadus vēlāk, kur kāds zinātnieks ir mēģinājis tagad, nu, radīt to savu vīziju par to, kāds tas cilvēks bija un kas viņa dzīvē notika. Un šeit Luteram pilnīgi taisnība. Viņš teica, tu vari sastādīt vislabāko tur kaut kādu, nezinu, doktora disertāciju par cilvēka dzīvi, bet ja tas neiet kopā ar to, ko tas cilvēks pats ir rakstījis, un ko viņa tuvākie laikabiedri liecina par viņu, tad tomēr mēs ticēsim tiem sākotnējiem avotiem. Nu jā, un Luteram jau svešvārdiem runājot, Bībeli, viņš raudzījās uz Bībeli kristocentriski, vai ne? Lūk, kā jau tu sacīji, Bībeles uzdevums vai Dieva atklāsmes uzdevums ir vest cilvēku pie Kristus, līdz Kristus pieredzei. Un viņš jau arī vērtēja patiesībā, nu, kaut kāds vērtējums tur viņam brīžiem ieskanējās par dažādiem Bībeles tekstiem un grāmatām, un viņš arī atļāvās vērtēt tieši, izejot no šīs perspektīvas, cik tad daudz tas teksts ved mani pie Kristus, vai ne? Un ir teksti, kuri, kā tu saki, nu, tie runā par kaut kādām dīvainām tēmām, kas uz Kristu nemaz nenorāda, pat varbūt nemaz, vai ne? Vai norāda, nu, ļoti miglaini, vai varbūt, tieši otrādi, kā varbūt bauslības gadījumā, iedzen tevi tā stūrī, ka tu gribi tagad izpildīt tos Bībeles vai ne, pavēles vai norādījumus, iedzen tevi tā stūrī, ka tu vienkārši sāc ilgoties pēc glābēju un pestītāju, vai ne? Tādā dīvainā veidā noved tevi līdz Kristum. Ja? Bet viņš, jā, viņš atļāvās
sniegt tādu vērtējumu par atsevišķām jaunās derības grāmatām, ka nu, tās tur varētu arī nemaz nebūt, jo tur no Kristus īsti nekā nav. Vai ne? Jā, jā, un tas mums mūsdienās būtu jāatklāj no jauna. Un tiešām jāmēģina no tās ļoti mehāniskās pieejas un līdz ar to, es teiktu, naivās kaut kādā ziņā pieejas mazliet atbrīvoties. Ja? Proti vēlreiz tas, ka es varu paņemt latviešu valodā tagad šajā tulkojumā, teiksim, vienkārši atšķirt kādu vietu, izlasīt vienu teikumu. Un man liekas, ka es saprotu, par ko ir runa. Un man liekas, ka es tagad zinu, kā to attiecināt uz sevi un šo pasauli, ka tas ir tāds ļoti liels naivums. Jo tomēr katram tekstam ir sava izcelsme, ir savi konkrēti cilvēki, kas to ir rakstījuši, ir konkrēti cilvēki, kam tas ir rakstīts, un ja, piemēram, Dievs kaut ko ir apsolījis, nezinu, konkrētam cilvēkam Bībelē, piemēram, tas taču nenozīmē gluži, ka es varu vienkārši tagad izraut šo tekstu, kur Dievs saka konkrētam personāžam, es tur tevi vadīšu vai es ar tevi iešu, ka tagad es izlasu, Dievs sacīja, es ar tevi iešu, ā, tā tad... Tātad viņš nu, tādā ļoti mehāniskā veidā, tas ir attiecināms uz mani, arī uz mani tas tiešā veidā attiecās. Tomēr mūsdienās mēs sacītu, jā, ir jālasa šie teksti daudz tuvāk tam, kā viņi īstenībā oriģināli bija domāti. Un man ļoti patīk, nu, ja mēs tādu svešvārdu atkal lietojam, ka oriģināli Bībele ir šo jūdu un vēlāk kristiešu tekstu depozīts. Proti kādā nozīmē tas Tie ir teksti, kuri no sākta gala ir tikuši uzreiz komentēti un likti vajadzīgajos kontekstos. Tas nav bijis tā, kā mums tas tagad ir, ka vienkārši kāds uzraksta, es nezinu, tur praviešu grāmatu vai vēl kaut ko tam līdzīgu un vienkārši ieliek grāmatnīcā skatlogā reku jaunais, teiksim, jauna praviešu grāmata. Tagad Habakuks vai sazin, kas ir uzrakstījis grāmatu, reku jūs varat nopirkt un lasīt viņu. Principā tās bija grāmatas, kuras lietoja cilvēki, lai no turienes dabūtu šos atspērienu punktus, lai varētu sprediķot, lai varētu runāt, lai varētu uzrunāt cilvēkus. Un tas arī izskaidro, kāpēc pirms Lutera Bībeles lasīšana privātajā līmenī, atgriežoties pie mūsu šodienas tēmas, nemaz nebija tik populāra un pat netika īsti veicināta. Varbūt kāds zina, ka viduslaiku baznīcā Bībele esot bijusi pieķēdēta ar ķēdēm baznīcā pie altāra, tas gan bija tāpēc, lai vienkārši viņas nenozaktu, bet tiešām baznīca diezgan apzināti ilgu laiku vairījās, piemēram, veikt dažādus tulkojumus dažādās valodās, apzinoties, ka katrs tulkojums ir interpretācija un arī, ka katrs tagad ņems un izlasīs droši vien, nu, pa savam, kā mēs sakām. Lūk, lūk. Un tas ir tas jautājums. No vienas puses baznīca sargāja sevi, un Luters to ļoti labi identificēja un teica, nē, nē, miļieši, mums ir jālas pašiem, lai mēs būtu uz savām kājām. No otras puses, kā mēs tur redzam, pēc reformācijas pāris gadsimtus uz priekšu, kristietība sašķiļās tūkstotas frakcijās, un šobrīd nav jau gandrīz nevienas kristīgas sektas vai konfesijas vai novirziena vai draudzes, kuras teikt, nē, nē, mēs kaut kā neatkarīgi no Bībeles dzīvojam. Visi saka, ka viņi balstās uz Bībeli. Tikai viens ir izlasījis tos pantus un cits ir citus, viens viņus ir sakombinējis vienā veidā, cits citā veidā, un līdz ar to tā sākotnējā piesardzība ir zināmā mērā attaisnojusies. Tas tiešām tā pierādās, ka ja jau mēs lasītu no vāka līdz vākam ar milzīgu atbildības sajūtu, lietojot visus vajadzīgos papildus instrumentus, tad jau droši vien mēs nonāktu pie visnotaļ līdzīgām atziņām. Bet nu, kam ir laiks, kam ir spēks tādā veidā to darīt? Bet man tikai aizdomas, ka nu, tā ir bijis vienmēr. Arī pat viduslaikos, nu, tas varbūt ir tāds, nezinu, klasiskās kristietības tāda kulminācija, vai ne, kur tās vara ir sakoncentrēta nu, tik lielā mērā nosacīta vienā organizācijā. Ja? Bet es domāju, ka kristietības gaitā, Nu, cilvēki ir lasījuši, interpretējuši pa savam nu, ļoti, ļoti lielā mērā. Vai ne? Nu, iedomāsimies, nezinu, pašu jaunās derības laiku Pāvils raksta vēstules, apkārt klejo dažne dažādi evaņģēlī, dažne dažādas vēstules. Vai ne? Nu, tur taču
bija tāds interpretācijas daudzums visā tajā. Un tikai varbūt ar gadu desmitiem, ar gadu simtiem lēnām veidojas kaut kādas, nezinu, nu tur izkristalizējas kaut kādi interpretāciju centri, kaut kādi, lūk, baznīcu centri, vai ne, viena, nu atkal tā pati Bībele, tie paši raksti, bet viena veida interpretācija latīniskajā pasaulē, rietumkristietībā, mazliet citas nianses grieķiski runājošajā austrumu baznīcā, vai ne? Un ar laiku tas kristalizējas un apaug vēl vairāk, un beigās skaties, nu notiek tas, kas notiek. Lielā šķelšanās 1054. Gadā, vai ne, kur sašķeļās austrumu un rietumu un pēc tam reformācijas laiks. Tā kā man liekas, ka no tā izvairīties nekad nevarēs, un droši vien, ka arī nav jābaidās. Lūk, un tas ir tas stāsts, tagad runāšu mazliet sev pretī tādā ziņā, ka jā, ir sevišķi baznīcas pirmajos gadsimtos, bet arī piemēram, tajā pašā judaismā, ir raksturīgi viena lieta, ko mūsdienu kristieši reizēm palaiž garām. Proti, piemēram, paši ebreji uzskata, ka tā ir ļoti laba lieta, ja kāds ir spējīgs šajos tekstos atklāt kaut ko jaunu, iedot vienu jaunu skatījumu, kas, protams, nedrīkst būt absolūti kaut kāds pretrunā pilnīgi jebkam, bet tai pašā laikā, ka tas jau ir tas interesantais, kas parāda kā reiz šo tekstu tādu daudzslāņainību un daudzpusību un tā tālāk tā projām, un jo vairāk ir šīs atšķirīgās interpretācijas, jo faktiski bagātāki mēs esam. Precīzi, tāpēc, ka atceries, tas uzstādījums jau ir, ka mēs gribam saprast šo realitāti, kurā mēs dzīvojam. Mēs gribam izzināt pēc iespējas maksimāli tās dažādos aspektus, vai ne? Un pat ne tikai izzināt. Es teiktu, ka mēs primāri, tas arī visiem bija skaidrs, mēs primāri jau gribam nonākt kontaktā ar to noslēpumu, vai ne? Un līdz ar to tā ir tāda liela lieta. Dievs man ir atklājis šo, un katrs sevi cienošu jūdu rabīns, ir vienkārši pārlaimīgs, ja tā drīkst teikt, kad Dievs viņam ļauj, piemēram, uzdot kaut kādu ļoti interesantu jautājumu. Viņš, piemēram, pamana šajā tekstā kaut kādu ļocīgu lietu. Nu, kāpēc, piemēram, Dievs nesaka, es esmu Abrahāma, Īzāka un Jēkava Dievs? Kāpēc viņš saka, es esmu Abrahāma Dievs, Īzāka Dievs, Jēkava Dievs? Kāpēc trīs reizes jāliek šis vārds Dievs iekšā? O, interesants jautājums. Visi jau sāk sarosīties, domāt, interpretēt, tas nozīmē to, ka katram tur bija cits tas Dieva atklāsmes aspekts pieejams un tā tālāk tā projām. Bet ir šis interesantais jautājums. Tad lūk, vēlreiz atgriežoties pie laika, kad Luters jau bija mūžībā, kad Bībele kļūst tātad par to punktu, kurā nu tagad mums ir tā atklāsme, katoļiem ir pāvests, viņš pasaka visu, kā ir. Kas mums pasaka galējo patiesību? Nu, pats teksts. Un tanī brīdī, kad Bībele kļūst par papīra pāvestu, tanī brīdī, protams, nedarvēs tas, ka var saprast gan tā, gan šā. Un sākas diezgan izmisīga, un man jāatzīst godīgi, diezgan neveiksmīga cīņa par to, lai tagad izveidot kaut kādu vienu, absolūti visaptverošu, visas Bībeles vietas un fragmentas iekļaujošu un visu nepretrunīgi izskaidrojošu tādu pārstāstu, kas tad Bībelē ir sacīts. Lai kā teologi mocās, lai kā viņi mēģina uzrakstīt šādu sistemātisko teoloģiju, kurā tad viss būtu uzrakstīts tai vienīgajā iespējamā veidā, viņiem tas nesanāk. Jo šie teksti ir tapuši 1000 gadu gaitā, tāda vismaz ir versijas, ka apmēram 1000 gadu šķira senākos tekstu fragmentus no jaunākajiem. Viņi ir tapuši dažādās valodās, senebreju, aramiešu, grieķu valodā, un viņi ir tapuši ļoti dažādos apstākļos ar ļoti dažādām interesēm. Tiešām sākot ar kriminālu kodeksu, beidzot ar kaut kādu mīlas liriku augstajā dziesmā, ar dziesmu grāmatu no sinagogas un no tempļa, kas ir psalmi vecās derības, līdz pat jā, ļoti personiskajai Pāvila korespondencei, kur piemēram viņš tur raksta vienam konkrētam cilvēkam vēstuli, lai viņš pieņem apakaļ savu vērnu Filemonam. Ja? Ļoti konkrēti. Vai lūdzu atnest mēteli, ko viņš bija atstājis kaut kur. Jā, nu cita starpā. Un mēs tagad lasam, re, kā Pāvils lūdzu atnest mēteli. Nes, ko tas mētels varētu nozīmēt, ar ko tas viss varētu saistīties. Un tāpēc es aicinātu mūs saprast divas lietas. Skaidrs, protams, ir tas,
ka nu, šie teksti ir tapuši vēsturiskajā procesā. Un kopš apgaismības laikmeta, kopš cilvēki ir sākuši Bībeli pētīt ar visām tām pašām zinātniskajām metodēm, ar kurām viņi pētīja jebkurus senus tekstus, mums ir uzkrājusies ļoti liela informācija, plaša informācija, interesanta informācija par to, kā tad šie teksti ir tapuši, kādas ir viņu savstarpējās attiecības un secības. Piemēram, viņi nebūtu nav sarakstīti tajā secībā, kā viņi šeit Bībelē atrodami. Līdz ar to mums ir daudz papildus informācijas, un es uzskatu, ka viens godīgs cilvēks, arī tas, kurš saka, es lasu Dievu vārdu, jo tajā es saskaros ar pašu Dievu, arī tāds cilvēks ir aicināts šī zināšanas ņemt vērā. Jo jautājums ir, kas tad ir mans mērķis, aizvērt acis un palikt pie savas kaut kādas patiesības, jeb taisni otrādi, atvērt visu iespējamo, visus iespējamos kanālus, lai tiešām sadzirdētu, kas tad tur ir teikts un kā. Un es gribētu arī no savas puses vēl tādu niansi ieviest tajā idejā par to, ka tā ir Dieva atklāsme. Un sacīt, ka Dieva atklāsme ne tikai tādā, kā tādā skatījumā no malas, kur Dievs tā nu, bezkaislīgi mums atklāja kaut kādu patiesību par pasauli un tam līdzīgi, bet šie teksti, par kuriem mēs jau sakām, tie ir pašu cilvēku arī pierakstīti un šī atklāsme nāk caur pašu cilvēku, tad lūk, es gribu uzsvērt, ka šī atklāsme ietver arī mūsu pašus. Respektīvi, mēs esam šīs atklāsmes nu, dalībnieki, vai mēs esam šīs atklāsmes daļa. Šī atklāsme ietver arī mūs, tā liecina par mūsu zināmu nu, pārmaiņām mūsos pašos. Klausoties šo atklāsmi, piedzīvojot šo kontaktu lūk ar augstāko, Bībele piefiksē arī to. Un es kādreiz esmu iesveicis mācībās un cilvēkiem, kas jautā atļāvies salīdzināt Bībeli ar, nu tā kā, zināt, poliklīnikās mēdz būt cilvēka slimības vēstures grāmatiņa, ja, kur ieraksta, ar ko viņš ir slīmojis un kāda terapija viņam nozīmēt un tā. Un iedomāsimies, ka tur ir, nu, cilvēki nāk ar visādām problēmām, vai ne, vai pēc tā smejoties, kādreiz saka, tur pēkšņi ir ieraksts, cilvēks saka, ka viņš dzird Dieva balsi, vai teiksim, ja, vai cilvēks uzskata, ka viņš pats ir Dievs, ja, vai cilvēks domā, ka es esmu Dievs, no ārstā raksta, teiksim, ja, un tu vari tā izsekot līdzi šī cilvēka slimībai, kā viņš atveseļojas, kā viņš atkal saslimst, kādi pāsinājumi, kāda terapija ir, kādas zāles ir bijis jādzer, vai ne, vai viņš tās zāles ir lietojis vai nav. Nu, respektīvi, tā ir tāda, Bībele ir tāda cilvēces vai tāda civilizācijas vai cilvēces tāda slimības grāmatiņa, kurā, nu ir, kurā mēs varam ieraudzīt visu to savu attīstību līdz pat Kristus, teiksim, atnākšanai. Jā, es piekritīšu, un tas ir atkal ļoti svarīgs norādījums, ka Bībele ir šī Dieva atklāsme, bet tas nenozīmē, ka pilnīgi viss, ko mēs tur izlasam, tagad ir jāattiecina kā šī te absolūtā tiešā uzruna mums. Reizēm tā ir atklāsme par cilvēku grēcīgumu, par to, kā cilvēks kļūdās, kā cilvēks pārprota to, ko Dievs viņam saka, un nevienmēr tekstā tas tiek pateikts. Ka šajā brīdī tur tas cilvēks nesaprata. Tas cilvēks to pārprat. Viens no spilgtiem piemēriem, protams, ir Ieba grāmata, ja, kur sākumā tu lasi un liekas, nu tie draugi Iebam nu, tik pareizi runā, pareiz, teoloģiski runā, varētu vienkārši atklātnīties, rakstīt katru viņu teikumu iekšā. Ja, un tikai pašās grāmatas beigās tu izlasi, Dievs saka, nē, man nepatīk tas, kā viņi runāja, tā nav taisnība. Ja. Un pēkšņi tu saproti paga. Un ja tur tas tiek eksplicīti pateikts, tad varbūt kādās citās vietās man vienkārši tas ir jāsaprot no kaut kāda vēl cita konteksta, ka īstenībā tā nav. Piemēram, ļoti liels pretstats Bībelē ir starp vecās derības Jozuā, kas vārds ir Jēzus patiesībā, tas pats vārds, ko mēs pazīstam kā Jēzus, un jaunās derības Jēzu. Un Jozuam ir kaut kāds viena izpratne par apsolītās zemes iekarošanu, un mēs tur lasam, kā viņš tur iet un cīnās un nogalina cilvēkus veselas pilsētas iznīcinādams Dievu vārdā, domādams, ka viņš tā kalpo. Un mums būtībā ir jāizlasa visa Bībele līdz pat Jēzum, līdz otrajam Jozuā, lai mēs tā īsti saprastu, ka nu jā, ne, nu viņš jau to visu darīja, bet vai viņš sasniedza tos mērķus, vai tas tiešām bija tas,
kā tam bija jānotiek. Nē, tieši tāpēc jau bija jānāk Jēzum, ka faktiski tas projekts palika neizdarīts, tā tas mērķis netika sasniegts. Vai arī mans piemērs, kas man pašam patīk un kas mani uzrunā, ir pravietis Ēlija, kurš tur atceries sacenšās ar Bāla priesteriem vai ne, kur tur uguns nāk no debesīm un sadedzina to sadedzināmo upuri, kas tur ir samērcēts ūdenī. Un Ēlija ir uzvarējis, un viņš nogalina tos visus Bāla priesterus, vai ne? Un pēc tam viņš pats piedzīvo Dieva klātbūtni, un tur atceries ir uguns, vētra, zemestrīce, un tur nav Dieva. Tajā visā nav, un pēkšņi tā klusā lēnā balss, tas čuksts, un tajā Dievs atklājās. Un mēs ieraugām to milzīgo kontrastu. Kā tikko Ēlija pats darbojās Dieva vārdā šķietami, vai ne? Un mēs saprotam, paga, kā Dieva vārds izrādās citādāk atklājās, ja? Klusumā un čukstā. Nu, respektīvi, lūk, šie lielie kontrasti, kā tu saki, vai ne? Kur no tiem mums būtu jāizdara secinājumu, kurus mēs bieži vien, lūk, neredzam. Nepamanām, tāpēc, ka skatāmies citādākām acīm uz šo Tieši tekstu. Tā, un mēs skatāmies, kā tu teici, kā uz kriminālu kodeksu ar pantiem, nodaļām, un līdz ar to vienkārši viņus citējam, reizēm pat neizlasot līdz galam. Ja, un tagad, kad mēs ejam cauri Pāvila vēstulē romiešiem, tur, piemēram, spilgts piemērs ir pirmā nodaļa, ja, kur beidzās nodaļa, kas ir vēlāks sadalījums, starp citu, noslēdzas ar Pāvilu tādu pamatīgu sabāršanu par to, cik pagrimus ir visa pasaule, un tā, ka viņš to visu tur stāsta, viņš liekas, jā, Pāvila, taisnība, ja, jebkurš normāls ebrejs tajā laikā droši vien varēja teikt, jā, sadod viņiem visi tie pagāni, tiešām ir briesmīgi cilvēki. Un otrajā nodaļā, burtiski otrajā pantā, viņš saka, jā, bet, mīļais draugs, tas, ka tu pārmet citiem to, tu jau esi tāds pats un vēl sliktāks, bez maz vai. Un pēkšņi mēs saprotam, viņš to nebija domājis, ka tā ir, un mēs tie labie, un viņi tie sliktie, bet tā bija retorisks paņēmiens, lai mūs atvestu līdz tam, ka mēs paši jau ne ar ko daudz labāki neesam. Un tādas lietas ir jāņem vērā, tāpēc es ļoti atbalstu ideju, ka Bībeles lasīšanai vajag izmantot vairākas metodas. Tātad no vienas puses ir ļoti no svara izlasīt no sākuma līdz galam. Nu, vismaz to grāmatu, vismaz tajā grāmatas kontekstā. Un tad, protams, vēl jau svarīgāk būtu iegūt to pārskatu un atcerēties šo principu par to, ka Kristus ir centrā. Viss, kas rāda uz viņu, vai gluži otrādi, kas rāda, kāpēc cilvēks nomaldās, tas viss patiesībā ir stāsts par viņu, un caur viņu mēs to visu varam saprast. Tad lasīt visu kopumā. Un tad, kad tev jau tā kopaina ir, tad tu vari paņemt to atsevišķo perikopu un fragmentu un mācēt viņu ieraudzīt. Lūk, un te ir tāds, es domāju, tāds interesants, nu, filozofisks varbūt jautājums par vistu nolu, kā mēdz sacīt, vai ne? Kas tad ir tas sākotnējais Bībeles tekstu tapšanas nolūks? Proti, ar teksta palīdzību aizvest līdz Kristum. Nu, ja mēs paliekam, piemēram, jaunās derības ietvaros, ja? Vai jaunās derības teksti top, lai cilvēku bez pieredzes aizvestu līdz Kristum, vai tieši otrādi cilvēkam, kuram jau ir Kristus pieredze, atgādinātu šo pieredzi un atjaunotu viņā šo pieredzi un padziļinātu un pastiprinātu, vai ne? Tieši tā. Varbūt, ka tur nav pretrunu, varbūt, ka tā ir kaut kāda kombinācija, bet es domāju, ka tās ir tādas galējas pozīcijas, nu, kur mums ir tad jāsaprot. Un es vēl teiktu vēl trakāk, tas jautājums ir par to, ka kādreiz man liekas, cilvēkiem liekas, ka Bībele ir tā kā tāds, es atvainojos, Dieva aizstājējs vai personisku attiecību ar Dievu, kā mēs viņus kādreiz saucam aizstājējs. Ja? Nu, tādā nozīmē, ka reko viss ir rakstīts par Dievu. Līdz ar to man nav vairs, nu, kā lai teikt, ar viņu pašu nemaz tur daudz ko runāt, vienīgais pastāstīt, ko man vajag no viņa, ja? Bet tā citādi nē. Bet nē, šī grāmata jau negrib aizstāt manu personisko garīgo pieredzi, kā tu teici, vai radīt kaut kādu pieredzi, kas ir neatkarīgi no tā, kas manī notiek. Viņa īstenībā mani mudina iet šajā ceļā un to piedzīvot. Un
Rasmu savā komentārā teica, ka brīnišķīgs princips ir tas, ka raksti skaidro rakstus. Un šeit arī gribētu vienu mazu komentāru. Raksti skaidro rakstus, tas nenozīmē, ka es ņemu tagad un kombinēju tur tos pantus, jo tur es varu sakombinēt visu kaut ko. Es saviem studentiem Lutera akadēmijā saku, nav ko tur niekoties, griežot pa pantiņam, sagriežam Bībeli pa vārdam, un tad mēs varam salikt ļoti interesantas lietas kopā tikai no Bībeles vārdiem, pat un bet būs no Bībeles. Ja? Un viss būs tieši tā, kā mēs gribam. Tā kā tas ir jāuzmanās, bet tā ir taisnība. Ka, manuprāt, viens no Bībeles lielajiem iegūmiem, bet lūk, tas atkal prasa šo iedziļināšanos, ir tas, ka tie teksti ir tik dažādi. Ja manā priekšā ir viens vienīgs teksts, tad vai nu es viņu tagad nodievišķoju un saku, tagad nu, viss tur ir tā, kā ir, vai ne, un es neko nedrīkstu mainīt, un patiesībā pat, ja es nesaprotu, es vienkārši atkārtoju šo tekstu. Bet ja man ir dažādi teksti, es varu sākt viņus salīdzināt. Tās ir tagad tādas dažādas perspektīvas. Ļoti spilgti tas parādās pie evaņģēlija. Jā, es gribēju teikt tieši. Jā, ne? Tur ir viens un tas pats notikums, kaut vai tā pati paēdināšana, 5000 cilvēku paēdināšana ar dažām maizēm un zivīm. Visos četros evaņģēlijos aprakstīts notikums. Un pēkšņi mēs saprotam, ok, notikums ir viens un tas pats, no visus lasot, mēs varam kaut kā rekonstruēt daudzmas savā galvā pašu notikumu, un pēkšņi mēs redzam, Jānis to stāstot, akcentē kaut ko vienu. Un izceļ. Lūka kaut ko citu, Matejs vēl kaut ko citu. Un pēkšņi mēs, tieši tāpēc, ka ir daudzi šie teksti, viņi viens otru uztaisa tādā trīsdimensionālā, daudzdimensionālā tādā griezumā, ka viņi patiešām sāk viens otru spoguļot, viens otru paskaidrot. Un tādā veidā arī, nu, atkal esam apakaļ pie tā, ka Luters jau teica, tie teksti ir tik daudz un tik dažādi un tik, teiksim, kaut kādā ziņā autentiski, ka jā, pietiek viņus lasīt un tu jau pie ļoti daudzām atziņām nonāks. Bet atkal atgādinot, ka Lutera izpratnē mērķis ir palīdzēt cilvēkam nonākt tuvāk Kristum. Protams. Nevis vienkārši atkal palikt, piemēram, nu tā kā tu saki tagad, o, apskatīsim paēdināšanas notikumu, un tad mēs sākam ķidāt viņu no vienas perspektīvas, no otras, no trešās, tur liekas pretruna, nē, tur skaisti papildina, un ko mēs sākam ņemties ap šo notikumu, vai ne? Vai šiem tekstiem. Vai šiem tekstiem. Mm-hmm. Bet tas nebija kā Luters to saprata. Viņš teica, nu paga, un tagad kur Kristus tajā visā, vai ne? Kā tas tev palīdz viņam tuvāk nonākt? Jā, un tas ir atgādinot, tas ir, es domāju, tomēr tas uzdevums, kāpēc ir vajadzīgs ne tikai lasīt Bībeli individuāli, lai gan man liekas, ka tā ir tiešām ļoti laba prakse, bet tomēr arī tajā baznīcas kopienā vai tajā kopīgajā Bībeles studēšanā piedalīties. Kāpēc? Tāpēc, ka tanī brīdī, kad es lasu viens pats, atrautībā no visiem pārējiem. Man, nu kā lai pasaka, pirmkārt, atkarībā no mana skatījuma. Tev ir no tikai tava zināšana. Perspektīva. Man ir tikai mana perspektīva, un ļoti bieži, piemēram, ja es mācos akadēmisko teoloģiju, tad man tur stāsta dažādas tur eksegēzes metodas, kā tur izlasīt, kā tur tos vārdus tur interpretēt un tā tālāk. Un tad cilvēks saka, ar kuru metodu tad vislabāk lasīt, kā tad es tagad nonākšu līdz tai lietai. Bet tas baznīciskais pasludinājums, te man jāsaka laba lieta par to. Baznīciskā pieeja bija tieši tā teksta vēsturiskā lieta ir svarīga, bet ne absolūti svarīga. Tas, kādu tieši metodu mēs tur lietojam, ir svarīga, bet ne absolūti svarīga. Svarīgais ir pareizi šo fragmentu sasaistīt ar Kristu, ar evaņģēliju. Pareizā veidā to salikt kopā ar šo centru kodolu. Nu, izvilkt to saikni, jā. Kādā veidā tad šis teksts rāda uz Kristu, jā, vai ne? Jā, tieši tā. Un ja sprediķis izvelk šo saikni, tad viņš ir labs, ja viņš neizvelk, nu, tad viņš ir apšaubāms kvalitātes, viņš varbūt kaut ko ļoti labi par lopkopību mums pasaka, vai, nu, labi, jūs smējaties par lopkopību, bet, piemēram, par finansēm. Ko Bībele saka par finanses. No, nu, ir ļoti daudz tā tēmas, kur cilvēki pamanās rīko dažādus seminārus vai, nezinu, demonstrācijas vai piketus vai sazin ko, likumdošanas iniciatīvas, lūk, izvelkot dažādus atsevišķus tematus ārā no Bībeles un gribot teikt, Bībele māca mums tā.
bet tam nav nekāda brīžiem sakara ar to, ko Bībele kopumā grib mums pateikt, uz ko kopumā tā mūs grib aizvest. Tas dažkārt nonāk klajā pretrunā. Tur jau tā lieta, jā. Tāpēc tas konteksts ir ļoti svarīgs un tā savstarpējā spoguļošanās tieši tāpat. Un te es nonāku pie tā, ko pieteikumā cits starpā jautājām. No vienas puses, es domāju tā, mūsdienu cilvēkam lasīt Bībeli nav viegli. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa ir tapusi citā laikā, verdzības laikā, visādu pilnīgi savādāk kultūras konteksti laikā. Tur visi konteksti ir pilnīgi citi. Un rezultāts ir kāds? Bieži vien mēs lasam, un mūsu acis aizķerās aiz kaut kā, kas mūsdienās ir brutāli, nesaprotami, jocīgs. Nu jā, palasiet Hozejas grāmatu, piemēram, jaunajā tūkojumā. Jā, nu tur tā brīnišķīgi tas viss ir. Rezultātā mūsu acis aizķerās, un šīs kulturālās atšķirības nonāk absolūti centrā. Un mēs tagad sakam, laikam Bībele tagad domā, ka vajag tur to verdzību bezmazai atjaunot, vai tur vajag tādas attiecības starp vīrieti un sievieti, kādas bija, teiksim, tur vidusjūras basēnā, tur 3. Gadsimtā pirms Kristus vai tam līdzīgi. Mums ir svarīgi neaizķerties aiz tām kultūras lietām, un daudziem tā ir problēma. No citas puses, ja piemēram mēs sākam lasīt jauno derību ar evaņģēliem, to pašu Lūkas evaņģēliju vai Jāņa evaņģēliju, es domāju, katrs normāls cilvēks tur atrod arī ārkārtīgi daudz, nu tiešām uzreiz saprotams, iedvesmojošas lietas. Bet ar Bībeles lasīšanu ir vēl viena problēma. Un problēma ir tā, ka mēs paši, atceries, mums ir semināru, bet šī te rubriku cikls domāšanas kļūdas, un mēs runājam, ka viena no domāšanas kļūdām ir selektīvā uztvere. Un tas nozīmē, ka es esmu, diemžēl, bijis liecinieks, ka cilvēks cīnās ar kaut kādu nomāktību, nezinu, depresiju, bezmaz vai. Un es vai kāds cits parasti vairāk kā man, kā es, saku, nu tu lasi. Lasi Bībeli, un tas cilvēks lasa. Un, kā mēs zinām, ir sevišķi jaunā derībā, tur ir daudz tādu mierinošu un piedošanu sludinošu vārdu. Un tad viņš aizlasās, nezinu, līdz vēstulē ebrejiem, piemēram, un tur ir sacīts, briesmīgi ir Krists dzīvā Dieva rokā, un tā tālāk tā projām, vai viņš izlasa no visa, ko Jēzus ir sacījis. Viņš izlasa to, ka, ja kas grēko pret svēto garu, tam to nevar piedot ne šajā, ne nākamajā pasaulē. Un viss. Un viņš apstājas pie šī punkta. Un viņš saka, jā, nu tur viss jau, protams, ir skaisti, bet visticamāk tieši šie panti attiec uz mani, un līdz ar to ar mani ir cauri. Un tādam cilvēkam atkal ir ļoti no svarka līdzās ir kāds, kas pacietīgi un cītīgi var to skaidrot un izskaidrot. Starp citu, es esmu kādreiz lietojis arī šādu salīdzinājumu, ka Bībele ir tā kā pilsēta. Kad tu paņem rokā pirmo reizi Bībeli, sāc viņu lasīt, tas ir tā kā nonākt citā pilsētā. Tu nekad tur neesi bijis. Mm-hmm. Un jebkurā pilsētā ir kaut kādas vietas, kuras ir tādas nesmukas, neglītas, kaut kādas, zini, tumšas vārtu rūmes vai pamestas mājas un kaut kādas degradētas teritorijas. Un ir kaut kādi skaisti parki un tam līdzīgi. Un Bībele ir tieši tāda pati. Tur ir teksti, kas ir smagnēji, grūti saprotami, depresīvi, nospiedoši, vai ne? Un tur ir tādi teksti, nu, kurus gribas lasīt, atgādināt sev katru otro dienu, vai ne? Bet, tā kā tu saki, tad, kad tu nonāc jaunā pilsētā, ir vērts varbūt kādu, kurš tur jau dzīvo, palūkt, lai viņš pastaigā tev līdzi, kādu gidu sarunāt, kaut ko palasīt par šo pilsētu, kaut ko uzzināt, vai ne, mazliet vairāk, jo, ja tu vienkārši pats klīdīsi pa kaut kādu rajonu, zin kā cilvēkam raksturīgi, nu, tu atrodi kaut kādu maršrutu un tu pa viņu sāc vienkārši klīst, vai ne, un tu tā arī neredzi tās visas citas skaistās vietas tajā pilsētā. Un ar Bībeles tekstiem ir tieši tas pats, jo lielāku ieinteresētību ziņkāri, zinātkāri mēs un drosmi varbūt kādreiz mēs izrādīsim pa to pilsētu staigājot un tajos pārgājienos vai ekskursijās dodoties, jo pazīstamāka mums šī vide būs, un tad ziņkā būs, ka, ot, es jūtu, man šodien tāds slikts noskaņojums, es aiziešu pasēdēšu parciņā. Vai man šodien ir tāds darbīgs noskaņojums, o, es zinu, tur kaut kur kaut kāds, nezinu, tur lapas jāsagrābi, sen nav sagrābts, vai ne? Es jau zināšu, kur man doties, atbilstoši savam iekšējam noskaņojumam. Tāpat kā pilsētā, tā arī Bībelē.
Jā, es domāju, tas ir izcils salīdzinājums un tiešām var tikai novēlēt, lai tā tas izdodas. Un, nu jā, baznīcas vēsturē, runājot par šo garīgo praksi, protams, ir bijušas ļoti dažādas metodes. Sākot ar to, ka sākotnēji jau Bībele tika lasīta dievkalpojumos un nevis pa maziem fragmentiņiem, kā mēs te gandrīz formas pēc nolasam, tagad dievkalpojumos baznīcās, nu kaut kāds īsts fragments, bet piemēram, nu nezinu, ja ir vēstule Pāvila, vēstule Galatiešiem. Tā arī nolasam. Mēs nolasam visu to vēstuli, nu taču loģiski, nu cik tad tas darbs, kā saka, vai ne? Un visi klausās, un starp citu dabū pilnīgi citu iespaidu, nekā paņemam vienu mazu tekstiņu no tā. Tas ir viens, tātad šie lielie plašie lasījumi. Tad bija tā saucamās perikopas, kur baznīca droši vien mazliet mēģinot pasargāt mūsu nervus no tām vietām, kur mums ir iespēja iekrist akacī, nevis tāpēc, ka teksts slikts, bet tāpēc, ka mēs viņu vienkārši nespējam saprast uzreiz. Izveido perikoprindas. Tātad tu nāc... Fragmentus. Jā, tāds fragments. Katrai svētdienai kaut kādas fragmenti, tu lasi, un reizēm, godīgi sakot, nu, ir tādas bībeles grāmatas, pat nerunājot par vietām, par kurām jūs droši vien savu mūžu nekad nedzirdēsiet nevienu sprediķi. Ja? Vienkārši viņas ir tik komplicētas, ka tur pat nolasot to visu, tu nezini, ko viņi tu īsti iesākt. Profesionāli, jā, to var izdarīt, bet nu, tādā publiskā vidē tas ir šausmīgi komplicēts uzdevums. Un līdz ar to mēs tikam mazliet pasargāti no tā. Un mums tiek dots šī selektīvā lieta. Tad ir tā tradīcija, ko mēs šeit arī Elizajā piekopjam, kas ir šie lozumi. Paņemt atsevišķi teikumiņi izlasīti, kas paši pa sevi skan, kuriem pašiem pa sevi kaut kāda doma, un tad izlozē, un pēc tam piemeklē klāt no jaunās derības kaut ko atbilstošu, un tu vari to dienu iesākt, šo mazo fragmentiņu, mazo domiņu izlasot, vai ne, un tad par to domājot. Bet es domāju, ka liela daļa kristiešu lasa, nu tādā mazliet orākulu veidā, ja, Dievs, ko tu man šodien teiksi, vai vēl sliktāk ir, ja man ir konkrēts jautājums, un tad es tā atšķiru, vai ne? Oi, nu ar konkrēto jautājumu noteikti pavisam ir jāuzmanās, bet ar lozungu vārdiem, starp citu, es domāju, klausoties īpaši sākuma daļā, kur tu teici, ka, nu, protams, izrauc no konteksta, var saprast citādāk, bet lozungu vārds darbojās tad, ja tu esi uzķēris jau to kopējo garu, to kopējo noskaņu. Vai ne? Tad tu paņem to lozungu vārdu, un tas lozungu vārds var tevi ierosināt kaut ko no tās kopējās noskaņas, iedot kaut kādu jaunu aspektu tajā kopējā noskaņā. Vai ne? Tad tas tā darbojās, bet tur tad ir jābūt jau tai kopējai izjūtai, jau iekšēji, jau skaidrai. Jā, jau pretējā gadījumā mēs piedzīvosim to, ko daudz arī. Piemēram, padomu laikā bija tik izdotas vesela virkni grāmatas, kas nu, dažādā veidā izsmēja Bībeli, piemēram, un tad tur, protams, var tikai brīnīties, nu, tu paņem to vienu pantu, vai ne, nu, viņš tiešām izklausās ļoti ērmoti, un tad tu viņu vēl nointerpretē kaut kā ērmoti, un tas sanāk, ka tas viss ir pilnīgs muļķības. Līdz ar to tas kodols ir vajadzīgs, un tas man atved atpakaļ pie tā, ko Jēzus sacīja, kad viņš runāja ar cilvēkiem, viņš ļoti bieži lietoja līdzības. Un vienā reizē mācekļi pienāk klāt, un viņš saka, nu, kāpēc tu stāsti līdzības, vai ne? Kāpēc tu, nu, vai teikt, nerunā tieši, ja? Un viņš saka, nu, tāpēc, ka viņi redzēdami neredz, skatīdamies neredz, respektīvi dzirdēdami, klausīdamies nedzird. Un viņš saka, jums ir dots zināt debesu valstības noslēpumu, bet viņiem nē. Un tad viņš saka, kam ir, tam tiks dots, un tam būs pārpilnība, un kam nav, tam atņems arī to, kas tam ir. Un atkal viens pants, ko izraujot ārā, oho, nu tāds skarbais kapitālisms, vai ne, tur atņemsim tiem, kam jau tā nav, kā Dievs var tā darīt. Bet tas konteksts ir tieši par Bībeles lasīšanu. Viņš saka, ja tu saproti to valstības būtību, ja tu saproti, kā tu saka, to lielo kontekstu, tu lasi, un katrs tas teksts varās vaļā, un tu aizvien pilnīgāk to ainu dabū, nezinu, nevajag nostiprinies. Ja tu nezini būtību, tad tu lasi, un tev ir aizvien neskaidrāks jautājums, par ko vispār jā, stāsts. Tā kā pa džungļiem, ja? Tā kā džungļos. Nu jā, tā kā es teiktu, ka Bībele neapšaubām ir lasāma, bet ir vērts lietot šos palīgi instrumentus. Gan jaunākajos Bībeles izdevumos, tur ir vismaz kaut kādi ievadi Bībeles grāmatās, nu mazliet kaut kādu kontekstu mums iedod. Tāpēc mēs šeit Elizajā taisam Bībeles studijas un tomēr svētdienās to komentējam. Ir labi lasīt pašam. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas ir vērtīgi, bet tajā pašā laikā uzmanīties, jo tad, kad es palieku viens pats,
Var gadīties, ka nevis teksts uzvar mani, bet es uzvaru tekstu. Ka nevis es tagad ļauju Bībelē savu domāšanu nokuriģēt, bet es kaut kā tik šķērsā veidā tam visam pieeju, ka beigu beigās lūk uztaisu savu celiņu, kā tu teici, un pa to tur ieciklējos un sāku grimt. Līdz ar to tāda kopienva, kopība, saskare ar to, ko citi saka par Bībeles tekstu, ir ļoti svarīgi. Bet man personiski vēl gribas piebilst, man liekas, pareizi Bībeles lasīšana ir raksturīga ar to, ka mēs arī kā teologi, ne tikai kā, teiksim, vienkārši lasītāji, bet tie, kas profesionāli to nodarbojas, mums ir jāpatur prātā tas, ka mēs nesaprotam vēl ar vienu visu, un ka mēs lasām ar šīm acīm, kuras ir ieinteresētas kaut ko jaunu uzzināt, kaut ko tiešām nokuriģēt varbūt tajā, kā mēs līdz šim esam domājuši. Lai nebūtu tā, ka mēs lasām, lai vienkārši piemeklētu apstiprinājumu jau iepriekš gatavai teoloģiskai schēmai. Patiesībā tā būtu līdzīga pieeja, es teiktu tā kā, tāpat kā zinātniekam. Kurš ir atvērts, aizvien atvērts realitātei, neskatoties uz to, ka viņam ir pilnīgi skaidrs tur teorijas un hipotēzes, un viņam liekas, ka viņš visu zina un saprot, kā viss funkcionē. Bet ja tu gribi pa īstam iedziļināties un labāk saprast un nonākt, lūk, mūsu gadījumā kontaktā ar to lielāko realitāti, tev ir visu laiku jābūt atvērtam. Un tādā nozīmē es tikai apsveicu, lūk, rabīnisko pieeju, kura ir gatava dodiet variantus, ja? Dodiet interpretācijas variantus. Skatīsimies uz to teikumu no visām iespējamām pusēm. Ja? Ieraudzīsim viņā vistrakākās idejas, izdiskutēsim, izrunāsim, bet tad nonāksim pie tā, nu, ko tad mēs te beigās esam ieraudzījuši, vai ne? Jo tikai tas jau arī mums to dzīvi atklās, to kontaktu ar to realitāti ļaus piedzīvot. Nu, ko, draugi, es ceru, ka mēs Elizējā arī kaut ko mazliet no tā lielā gara, no tās lielās Dieva klātbūtnes, realitātes klātbūtnes šeit radām un veidojam un varbūt to sajūtat arī jūs kaut kādā veidā, katrā ziņā noteikti caur Bībeles studijām, arī, protams, caur Elizējas svētdienām, bet arī visā citā, ko mēs šeit darām. Un līdzīgi kā Jēzus, viņš jau nelasīja mācekļiem priekšā tikai Bībeles vai vecās derības fragmentus, vai ne? Viņš ar viņiem runāja par daudz ko un dažādos veidos. Nu tāpat arī mēs šeit Elizējā turpinam darboties, turpinam runāt daudzos dažādos veidos un kam ausis dzirdēt, kā saka, tas lai dzird. Paldies un tiekamies atkal citās reizēs. Visu labu! Visu labu!